Mani sauc Ilja Lenskis, esmu Uzēbri Latvijā direktors. Mums ir liels prieks, ka Zviedrijas vēstniecība un Zviedrijas institūts uzticēja mums būt par partneru organizāciju šīs izstādes organizēšanā un arī to pavadošo pasākumu organizēšanā. My name is Ilja Lenskis, I'm the director of the Museum of Jews in Latvia, and it's our great pleasure to host the exhibition here. It's the honor that Embassy of Sweden to Latvia and Swedish Institute chose us as partnering organization to host the exhibition and a row of events accompanying it. Un tad bez liekas runāšanas šai brīdī es gribētu uzaicināt Zviedrijas vēstniece Latvijā Karīna Hēglunds kundze. And so without more talking, I would like to invite Her Excellency, Ambassador of Sweden to Latvia, Ms. Karin Hägglund, please. Paldies, thank you, Ilja. Your Excellencies and all other excellent people here. A very good afternoon to everyone. Labvakar. Labdien, labvakar. These are dire, ominous, and uncertain times, and I've never felt it more necessary to surround myself with friends. Friends united in the common cause to promote peace and prevent further and future atrocities. We can only do that by learning from the past, however painful that is, and act based on those experiences and memories. Today, I'm very pleased and honored to introduce the exhibition Remember, React in Riga. The exhibition and its tour in Latvia is only possible thanks to our fantastic cooperation and cooperation partners at the Museum Jews in Latvia. Ilja, Gita, where are you? She's somewhere. All right, okay. And Marina Geta. You're an eternal source of inspiration and encouragement. Thank you. 25 years ago, a survey involving 8,000 Swedish high school students showed that almost a third, of the students were not entirely convinced that the Holocaust had actually taken place. This shocked many, not least the government, and it prompted the Swedish government to publish a booklet, Tell Ye Your Children, Om det må ni berätta, which was distributed to all families in Sweden with school-age children. Around the same time, Sweden also initiated the founding of the International Holocaust Remember Alliance, IRA, the only intergovernmental organization mandated to focus solely on Holocaust-related issues. 2 weeks ago, or almost 3 weeks ago, Sweden took over the presidency of IRA for the next 12 months, which provides the backdrop against which we wanted to bring the exhibition to Riga, or to Latvia, I should say. The exhibition is created by the Swedish Institute, as Zilia mentioned, in connection with the International Forum for Holocaust Remembrance that was held in the city of Malmö in southern Sweden. The forum was held last year in November, and why Malmö was chosen is, well, there are many reasons for that. One being that the city is unfortunately not a stranger to anti-Semitism. Many world leaders, including the president himself, President Levitz, attended the forum, which provided a global platform for discussion and introspection to learn and to look forward, and for national governments to pledge forward-looking commitments to combat anti-Semitism, anti-Gypsyism, and racism. The exhibition commences with the creation of the IRA and presents both international and Swedish efforts to combat anti-Semitism since the first forum took place in the year 2000. If you notice, the exhibition actually starts a bit earlier, in 1997, that is. The past is then connected to the present by an examination of contemporary anti-Semitism, where it can be found in society, what forms it takes, how it affects Jewish people, and how it can be fought by learning from history. Dear friends, dargi draugi, as already noted, historical awareness is more important now than ever.
A war is raging at our doorstep. A war in which Russia bends history to its own interests and presents baseless claims about genocide to legitimate grave transgressions of human rights and international law. We need to remember history and share it with the next generations so that extremists and demagogues cannot twist it to serve their own opportunism and ideologies, as happened during the Second World War and as is happening today. The situation in Ukraine is, of course, not comparable to the scale, methods, and gravity of the crimes committed during the Holocaust. But there are parallels with how dissemination and weaponization of falsified historical claims are used to motivate and to justify the war. During our IRA presidency, we will arrange many activities and initiatives, also in Latvia, to keep the memory of the Holocaust alive, especially as anti-Semitism and racism has not yet been relegated to history and is on the rise in our societies today, sadly also in my country. I hope that the exhibition, the discussion it stimulates, and the thoughts it provokes will be part of our struggle to keep the memory alive and to pass the torch on to future generations so they can continue the fight against hate and historical ignorance, against xenophobia, and for humanism and understanding. It's the simplest of truths. We're all human beings, and we must cooperate to survive and to thrive. Walk in peace. Paldies. Thank you. Un tagad man ir gods dot vārdu Latvijas delegācijas vadītājiem Starptautiskā holokausta piemiņas aliansē, ārlietu ministrijas pārstāvi Meināru Mičelsonu. And so now it's my pleasure to give the floor to the head of Latvian delegation to the International Holocaust Remembrance Alliance, representing Ministry of Foreign Affairs, Mr. Meināris Mičelsons. Cienījamās dāmas, godātie kungi, ekscelences, dārgie draugi. Es vēlētos turpināt vēstnieces iesākto tēmu ar vēsturisko atkāpi, kas jau detaļās ir atspogļots šajā izstādē. 2000. Gadā Stokholmā notiek holokausta jautājumu veltīts startautisks fórums, kurā tā dalībvalsts pieņēma deklarāciju, atzīstot, ka pasaule joprojām piedzīvo genocīdu, etniskās tīrīšanas, rasismu, antisemītismu, ksenofobiju un citu starpā dalībvalsts vienojās, ka startautiskā sabiedrība ir atbildīga par cīņu pret šiem ļaunumiem. Stokholmas fórums deklarēja, mums jāstiprina mūsu tautu morāla apņemšanās un mūsu valdību politiskā apņemšanās, lai nākamās paaudzes spētu saprast holokausta cēloņus un apzinātos tā izraisītās sekas. Latvija pievienojās Startautiskajai holokausta piemiņas aliansei, tolaik tā saucās darba grupa Startautiskajai sadarbībai holokausta izglītībā, piemiņā un pētniecībā 2004. Gadā un ir daudz darījusi, lai īstenotu Stokholmas deklarācijā paustās apņemšanās holokausta izglītības, piemiņas un pētniecības jomā. Pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas holokausta tematika neapšaubām ir viena no visvairāk pētītajām jomām Latvijas vēsturē, kam novirzīti ievērojami finanšu un akadēmiskie resursi. Valsts prezidenta izveidotā Latvijas vēsturnieku komisija ir paveikusi apjomīgu izpētes darbu un izdevusi 29 rakstu sējumus, no kuriem lielākā daļa skar holokausta tematiku. Latvijā ir apzināts holokausta upuru memoriālās vietas un lielākajā daļā no tām ir izveidota memoriāli vai izvietotas piemiņas plāksnes. Holokausta vēstures mācības stundas ir iekļautas Latvijas izglītības sistēmas obligātajā mācību programmā, kā arī vēstures un kultūras studiju programmās. Šis jautājums ir iekļauts arī skolas eksāmenu programmā. Par visu paveikto ir jāpateic sadarbības partneriem gan Latvijā, gan ārpus tās. Un, protams, īpaši muzejam ebreju Latvijā un tās dibinātajam Marģerim Vestermanim, kuram pavisam nesen šajā zālē arī tika pasniegts Izraels ārlietu ministra atzinības raksts par viņa mūža ieguldījumu.
Tomēr, kopš Stokholmas fóruma ir pagājuši vairāk nekā 20 gadi. 2020. Gadā mēs atzīmējam vairākus svarīgus datumus. Stokholmas deklarācijas 20 gadi, 75 gadi kopš otrā pasaules kara beigām un visbeidzot ANO dibināšanu. Tā ir organizācija, kur tika izveidota ar mērķi, lai pasaulē vairs nekad neatkārtotos toreiz pārdzīvotās kara šausmas. Šiem nozīmīgajiem datumiem tika veltīti vairāki starptautiski pasākumi. Starptautiskās holokausta piemiņas alianses ministru deklarācijas pieņemšana Briselē, Yad Vashem holokausta fórums, Auschwitz atceres pasākums un Malmes fórums. Visos šajos formātos izskanējušos vēstījumus un apņemšanās kodolīgi varētu izteikt Starptautiskās holokausta piemiņas alianses misijas definētajā virsmērķī, kas skan pasauli, kas atceras holokaustu, pasauli bez genocīda. No šodienas skatu punktu ironiski, bet tāds lielākā vai mazākā mērā bija arī Krievijas prezidenta Putina runas saturs Yad Vashem holokausta formā 2020. Gada janvārī, kurā pasākuma formā dēļ nevarēja izteikties visu valstu prezidenti. Te jāpiezīmē, ka īpaši Baltijas valsts bieži tiek uzskatīts par pārliek lielām trauksmes cēlājām attiecībā uz tās kaimiņa valsts politiku un vēstures traktējumu. Šajā kontekstā es gribētu citēt Latvijas valsts prezidenta Egila Levita vēstījumā Malmes fórumam teikto. Un es citēju. Mums nākas konstatēt, ka neskatoties uz starptautiskās sabiedrības centieniem, ieskaitot Starptautiskās holokausta piemiņas alianses dalību valstu, 20. Gadsimta traģiskās vēstures stundas nav pienācīgi izprastas un īstenotas dzīvē. Mēs turpinām būt liecinieki holokausta noliekšanai, ksenofobijai, rasismam, antisemītismam, konfliktiem un vardarbībai mums tuvos un tālos pasaules reģionos, kā arī mēģinājumiem pārrakstīt otro pasaules kara vēsturi. Uz šobrīd mums kaimiņos notiekošā agresijas akta un karadarbības fona šie Malmes formā teiktie vārdi iegūst vēl skaudrāku nozīmi. Tāpēc tieši tagad īpaši svarīgi ir arī Starptautiskās holokausta piemiņas alianses loma, lai nepieļaut, ka sagrozīt otrā pasaules kara un holokausta vēsturi tiek instrumentalizēt nepieļaujams agresijas attaisnošanai. Pasaulē ir jāmācās no pārdzīvotā. Holokausta izglītība, piemiņa un pētniecība ir svarīgs mūsu uzdevums. Tā ir mūsu morālā un politiskā apņemšanās nākamo paudžu vārdā. Novēlu veiksmes Zviedrijas prezidentūrai, Starptautiskā holokausta piemiņas aliansē, šo mērķu īstenošanā. Un nobeigumā, atskatoties uz vēl senāku cilvēces vēsturi, kas aprakstīta Esteras grāmatā, gribu novēlēt visiem priecīgus Purim svētkus. Hag Purim Sameach ve Sheihye Shalom Beolam. Dīvainā kārtā man ir jāievada šī izstāde, man par to ir jāstāsta. Un te ir vairāki svarīgi aspekti. Es, protams, neatstāstīšu jums visu izstādi, citādi jums vienkārši būs neinteresanti to pēc tam baudīt pašiem. Bet ir vairāki iemesli, kāpēc šī izstāde tapa, un vairāki iemesli, kāpēc mums kā muzejam bija svarīgi šo izstādi pie mums eksponēt. Un kā jūs visi ziniet, Zviedrija bija viena no nedaudzām Eiropas valstīm, kas nepiedzīvoja holokaustu. Tieši otrādi Zviedrijā atrada patvērumu, lai gan neliels, bet tomēr kaut kāds skaits ebri no citām Eiropas valstīm. Zviedrijas diplomāti un Zviedrijas sabiedriskie darbinieki arī otrā pasaules kara nogalē iesaistījās diezgan aktīvi vēl dzīvo Eiropas ebreju glābšanā. Un mums, kā muzejam, bija svarīgi, ka viens no cilvēkiem, kas to bīdīja,
bija savulaik arī Latvijā ļoti pazīstamais un ievērojamais ebreju uzņēmējs un sabiedriskais darbinieks Hillels Storchs, kura dēls, profesors Markus Storchs, ilgus gadus vadīja Nobela komiteju. Tad, protams, ka šī te saikne starp Zviedrijas humanitāriem centieniem un Latviju mums bija svarīga. Bet, protams, ka mums ir arī ļoti svarīga Zviedrijas pieredze holokausta izglītības attīstībā. Un vēstnieces kundze piesauca grāmatu stāstiet par to saviem bērniem. Te auditorijā mums ir ļoti daudz skolotāju, un es domāju, ka daži no jums ir ar šo grāmatu sastapušies. Tas bija viens no faktiski pirmajiem mācību līdzekļiem par to, kā skolās runāt par holokaustu. Un, protams, ka Zviedrijā šī te ideja par to, ka izglītība var mainīt pasauli labākā virzienā, neradās uzreiz. Jā, un, protams, bieži vien, kad Zviedrija runā par savu ceļu, tad runā arī par to, ka, teiksim, arī pēckara pieredze attiecībā ar minoritātēm varbūt nebija tik rožaina, jā, un bieži vien piesauc, teiksim, Zviedrijas politiku attiecībā uz romiem līdz pat 70. Gadiem diezgan problemātisku. Bet runā arī par to, ka kopš 90. Gadiem Zviedrija kļuva par kaut ko, ko mēs varētu saukt par cilvēktiesību čempionu, respektīvi par valsti, kas izvirzīja cilvēktiesības, kā vienu no savas starptautiskās politikas galveniem virzieniem. Un šai ziņā ļoti daudz tika runāts par minoritāšu tiesībām un tika daudz runāts par genocīda prevenciju, nepieļaušanu, un tas, protams, ir ārkārtīgi svarīgi šodienas apstākļos. Kad mēs pirms kāda laika ar mūsu kolēģiem Zviedrijas vēstniecībā plānojam šo izstādi, mēs to, protams, plānojam citā pasaulē, nebūt nedomājot par kaut kādu, diemžēl, šī brīža aktualitāti, par to, ka šī izstāde izrādījās, diemžēl, man arī jāsaka, šīm brīdim daudz aktuālāka nekā tā mums šķita pirms 2-3 mēnešiem. Un šī izstāde izseko no vienas puses to, kā Zviedrija mēģināja runāt ar savu sabiedrību par holokaustu un stāsta par to, kāpēc saruna par holokaustu ir svarīga. Bet runā arī par to, ko vēstnieces kundze jau piesauca, respektīvi antisemītismu. Un izstāde patiesība ir par to, kā holokausta izglītība var mums palīdzēt agrīnajā posmā ne tikai identificēt gan antisemītismu, gan arī citus naida noziegumus, mēs varētu teikt, bet arī to, kāds tam ir sakars, ka mēs lielā mērā vēl joprojām, teiksim, daudzi antisemītiskie priekšstati ir balstīti nacistu laika un holokausta laika mantojumā. Un kā daudzi, jo daudzi, propagandas paņēmieni un propagandas metodes, kas savulaik tika izmantotas nacistu mašinērijā, šodien tiek izmantotas, lai attaisnotu citus noziegumus. Un atkal mums ir jārunā par šī temata biedējošo aktualitāti, ka mēs vairs nerunājam par kaut ko, kas notiek Mjanmā vai Sīrijā, bet mēs runājam par to, kas notiek mūsu pašu pievārtē. Un, protams, šī izstāde runā arī par to, kā savstarpējā cieņa vai saliedētība, bet visupirms savstarpējā interese starp dažādām grupām. Un te mums ir jārunā ne tikai par etniskām grupām, bet arī par sociālām grupām, dažādām sabiedrības grupām, veido labāku sabiedrību un veido stabilāku sabiedrību, kas krīzes situācijā var krietni labāk reaģēt uz šiem te izaicinājumiem. Lūk, par ko ir šī izstāde, lai gan nosaukums ir, ka tā ir holokausta pieminēšana un cīņa pret antisemītismu, bet nu, patiesībā tā izstāde ir kaut kas daudz plašāks, un tas temats ir daudz slāņaināks.
Tas bija sava veida pamatojums, kāpēc mums bija svarīgi. Milzīgs paldies, ka jūs atnācāt. Tagad es gribētu dot jums kādu laiciņu pašiem iepazīties ar izstādi. Mēs te esam diezgan kuplā skaitā, tāpēc mēs nevaram novadīt jums ekskursiju, bet jūs varat paņemt vīnu un mierīgi baudīt gan izstādi, gan viens otru kompāniju, un pēc tam kaut kur pēc pusstundas aptuveni, jā, tad ap pieciem mēs varētu pulcēties lejā, lai dotos uz pasākuma saviesīgo daļu, jā, tad gan semināra dalībnieki, gan atklāšanas dalībnieki ir par to informēti, mēs dosimies tad visi kopā vai katrs kā gribēs. Milzīgs jums paldies par interesi un mēs no jums neatvados, tad baudam izstādi, baudam pasākumu. Paldies!